Kortis Raiņa un Rīgas ils par te krustojumā. Maķi vainīgi. Tā var izbraukt. Es jau domāju. Autobus izbraukt teju. Omi, mamma. Tā mamma, Omi, sežotie apkārt. Viņi bija prēzētāji. Nu teikt, ka viss tos apkārts, nu, aprēzējās. Tā glāze arī paredzēt, jā. Jā, atiģrotnīca. Tāds taisi ir atiģis taisi. Man tāds bija. Mantiņa tāda. Tas ir metalurgs. Tas arī. Tas bija, tas bija metalurgam, jā. Kakš un labs. Un kur naglas ir? Nagla krapaļa kultī. Ā, konzervoknīs. Boši, preci. Boši, es konzervoknīs. Zīvi zup no mēnces. Šitā, šitā. Tā, kas te ir? Tas ir Baltijas. Bez vīnglāzes mums. Punč. Un braucīt kok. Mutas arī taisīt. Tas ir sekusim fabrika. Tad komiks man, kas man bija tādējais pārkūrts. Tad es esmu visu cimdienās to kūrts. Lāna produkcija. Ā, koncerts zelta tur uzcel to, jā. Viņi ir galvenais, ka viņi uzcēla to ledskalu, jā. Un pēc diviem gadiem viņi nopridza, viņi nelegāli viņi uzcēla īstenībā. Nu, es par domāju. Tas, jā, nomāk. Kas tā ir? Nezinu. Ā, tā kurķīši. Man likās, kurķus taisi arī. Ā, kurķus taisi arī. Līdzīgi kurķotnīca. Pudeļu korķus? Nezināju. Un vienlēj. Vienlēj es man vēl pirkumājās. Un tā ir. Tipografija pārējās. Šitā